Varat sēsties. Tēma, kuru es šodien ar jums gribu dalīties, saucas ciešanas, pateicības sēklas un prieks. Ja mēs neko neiesēsim, tad mēs arī neko nenovāksim. Ja mēs sējam zirņus, tad mēs novācam zirņus. Ka mēs sējam pupas, tad mēs novācam pupas. Ir tāds vecs teiciens, ko sēs, to pļaus. Tas notiek ne tikai dabā, bet tas notiek arī dzīvē. Tas tā, dzīvē. Ko sēs, to pļaus. Tāpēc mums ir jāizdomājas, ko mums nepieciešams sēt. Mēs novāksim to, ko mēs iesēsim. Tāds ir dabas likums. Nav tā, ir tāds dabas likums. Mūsu dzīvē vienmēr ir ciešanas. Vienmēr ir ciešanas. Diemžēl, mums vēl nepatīk ciešanas, bet viņas ir. Nav tā, ka ir ciešanas. Mēs jau negribam šīs ciešanas, bet vienalga būs mums mūsu dzīvē. Bet mums jāzina, ka caur ciešanām ciešot, mēs nesam savā dzīvē arī labus augļus. Cilvēki, kas nevēlas paciest šīs ciešanas, nekad nenovāks bagātības šos ciešana augļus. Tāpēc mums jāiemācās paciest. Sāp zobs jāiemācās paciest. Kaut kā temperatūra jāiemācās paciest. Nu, kaut kāds sāpes. Jāiemācās paciest. Sportisti arī cieši, lai viņš būtu čempioni. Trenējās smagi. Domā, viegli, viņi tur cieši mocās. Varbūt tas var treniņos. Bet rezultāts ir labs. Kurš vairāk cieši, kurš vairāk iztur, tas arī uzvar. Tā ir dzīve. Un kad mēs izejam cauri šai nāves ielējai, nu šai grūtību ielējai, var teikt, mēs kļūstām vairāk pieauguši un vairāk nobrieduši. Cilvēki paliek. Pārciešot ciešanas mums par tām ir jāiemācās, galvenais, jāiemācās pateikties Dievam. Ja mēs iemācīsimies pateikties Dievam par viņa pieļautām ciešanām, tad Sātans mums neko nevarēs izdarīt. Mums vēl jāiemācās pateikties Dievam, arī par tom grūtībām jāiemācās. Bībele to mums māca. Arī par grūtībām. Jāiemācās pateikties. Nav viegli pateikties par grūtībām, pareizi. Viegli pateikties par, ka tev ir labi viss, bet kad ir grūtības, nav viegli. Kad mums ir ciešanas, grūtības, mums jāsaka, nāc arieši Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus asins spēkā, Sātana atstājies no mums, pareizi. Atkāpies. Un tad mēs jūtīsim savā dvēselē atvieglinājumu. Tāpēc, ka Sātans atstās mūsu dvēsi. Kad viņš aiziet, prom, tad mums uzreiz ir miers. Viņš jau uzbrūk cilvēkiem, uzbrūk pa laikam. Bet, nu, mums arī jāiemācas viņam stāvēt pretī. Tie ļaunie gari seko mums, un viņi regulāri atnes mūsu dzīvē problēmas. Mēs nevaram pieļaut, ka viņi mums seko un piesūcas mums un kļūst ar mums par vienu veselu. Jātiek no viņiem vaļā. Jā, mēs pieļausim, ka Sātans ļaunie gari ir mūsos un sēdēs uz mūsu pleciem, tad mums sāksies grūtības un daudz, daudz problēmas sāksies. Bet mums jāmāk izbēgt no šīm ciešanām. Un tad mūsu dzīve kļūst nobriedusi un mūsu uzradīsies vairāk spēka. Tad mums uzradīsies vairāk spēka. Tesaloniķiešiem 5. nodaļa. 15. 18. pants, tur rakstīts, esiet priecīgi vienmēr, lūdziet bez mitēšanās Dievu, par visu esiet pateicīgi, jo tādai Dieva griba, Kristu Jēzu attiecībā uz jums, par visu esiet pateicīgi, par visu, lūdziet bez mitēšanās Dievu, priecājieties vienmēr, mums jāmācās priecāties. Jāmācās trenēties vai priecāties. Mums pastāvīgi tas ir jādara. Psalms 109, 33.1 ir teicis, bet es skaļi pateikšos tam kungam no visas sirds un ar savu muti slavēšu viņu lielā pulkā, jo viņš stāv nabagam pie viņa labās rokas, lai viņu glābtu no tiem, kas viņu pazudina.
Mēs nevaram aizmirst nekad to, ka mēs esam saņēmuši savu glābšanu no tā Kunga. No tā Kunga. Mums jāpasakās. Jāpasakās Dievam. No visas sirds. Ar muti jāpliecina. Katru dienu vērtītās. Par visu jāpasakās. Aizvies veikalu, nopēc maizīt, pasakies, paldies, Dievs, ka tu man iedev maizīt šodien, ka es varu paēst. Cieties pie galda ēst, arī pasakies Dievam. Bet tev ir ko uzlikt uz galda, redz? Pēcīt Dievam. Tas Dievam patīk. Viņam tas patīk. Viņš to raka savā vārdā. Tas Kungs ir atbrīvojis mūs no visiem grēkiem. No visām slimībām. Tas Kungs mūs ir atbrīvojis no visām slimībām. Un tajā Kungā mēs atjaunojamies un iegūstam laimi. Tajā Kungā. Mums nav jāmeklē laimi pasaulē. Pasaules tenis lietās. Tas jau īslaicīgi. Tur iedzer vai ko tas jau uz mirklī. Tikai tā laima paiet. Pamosties galvas sāp, tur nav laima. A tur ir laime. Cita laime. Tāpēc mums jādzīvo pateicoties Dievam. Ka viņš ir devis mums brīnišķīgs dāvens. Un jāslavē viņu. Jāslavē. Nemitīgi par to. Jāpasakās tam Kungam. Nemitīgi. Nemitīgi. Ja iemācās nemitīgi pateikties Dievam. Pateicība ir pats labākais pretvēža līdzeklis. Zini? Arī pret vēzi pats labākais līdzeklis pateicība. Es nevaru, ka šodien daudz jaunu cilvēku saslimst ar vēzi. Arī saslimst ar vēzi. Daudz. Bieži pats saslimst ar vēzi. Bet es tā sapratu, ka nevajag domāt sliktas domas. Arī ja tev ir tā slimība. Arī tad cēties par visu pateikties Dievam. Arī tad. Nav viena, protams, ka tev ir slimība, bet centies pateikties Dievam par visu. Un ir tādi piemēri, ka cilvēki, pateicoties Dievam, kļūst esam no vēļa. Vēļas izzūk. Daudz piemēri. Viņas visu laiku slavē Dievu, pateicoties Dievam, neskatoties uz viņu slimību. Un paliek vesel. Vēļas. Saņem pilnīgi dziedināšanu. Vēzi jau nedod Dievs, to dod Sātans, bet nezinām kādā ziņa, kāpēc viņš ir pieļāvis to. Bet reizēm savu to slimību cilvēks nāk pie Dieva arī daudz gadījumu. Arī pasakies Dievam, ka tu atnāc pie Dieva savu to slimību. Ir daudz bieži. Es, piemēram, biju narkomāns, atnāc pie Dieva tikai tāpēc, ka es biju narkomāns. Ja es nebūtu bijis, es nebūtu pie Dieva. Es būtu pagalvāns pasaulē ar visiem saviem mēsliem dzīvojis. Tikai atnāc. Paldies Dievam, ka es biju narkomāns. Paldies Dievam. Un tā jau vairs neesmu. Bet paldies Dievam. Es par to varu pateikties Dievam. Citādāk es nebūtu ar Dievu. Es nestāvētu šeit un es līdzinu. Ai, nu, piemēram, atnāca pie Dievas ar savu slimību arī. Atnāca pie Dievu. Viņa arī nebija ar Dievu. Arī atnāca uz draudzi caur tikai tāpēc, ka ir savu slimību. Jāpasakās Dievam arī par visu. Par visu tāpēc jāpasakās par visu. Tāpēc ir tāds teiciens, pateicība ir pats labākais pretvēža līdzeklis. Es izlasīju tā, kad mēs pateicamies, jā, pateicamies, tā ķermenis izstrādā tādu hormonu, kas saucas endorfīns, jeb laimes hormons. Kad tu pateicies, tev ķermenis mainās, izstrādā tādu hormonu. Tas ir zinātnieks pierādījis izpētīts. Un mūsu ķermenis un sirds kļūst vesela. Veselāk padara. Ne uzreiz vesels paliek moment, bet veselāks paliek. Nu, veselāks paliek. Pateicībā Dievam. Ja mēs iemācīsimies pateikties Dievam regulāri, Sātans nevarēs tikt mums klāt. Viņš nevarēs tikt mums klāt. Un mēs varēsim dzīvot laimīgu dzīvi. Un mums iemācās vienmēr priecāties arī. Priecāties. Un slavēt Dievu un par visu pateikties. Nē, esat redzējuši tāds cilvēks, kas ļoti priecīgi tādi kristieši. Man patīk viņi, ka viņi satiek, viņi visu laiku priecā. Nu, ne jau kaut kā mākslīgi, bet viņiem sirds gavilē. Viņi pavada laiku daudz ar Dievu, viņi tādi ir cilvēki. Patīkam ar viņiem komunicēt, pareizi. Vai tādiem drūmiem patīk tādiem bēdīgiem? Nē, tā. Gribas ar tādiem priecīgiem. Kad mēs spīdēsim tumsā, tad mūs piepildīs dzīves spēks. Es sapratu. Dzīves spēks. Kad mums atnāk grūtības un ciešanas, mēs nedrīkstam
šo slogu nekādā ziņā novirzīt uz citiem cilvēkiem. Ziniet, ka tev ciešanas nevajag citam krāmēt virs uz savas ciešanas. Man ir grūti un tikai mīdēt. Labāk tad tās ciešanas met uz to kungu. Viņš ir spēcīgs, viņš viņus panes. Bet nevajag uz cilvēkiem virzīt savas ciešanas. Jo mums pašiem ir jāizsien jaunie gari un jāpārvar šīs grūtības. 1. Jāņa 1.9. rakstīts. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisns, ka viņš mums piedod mūsu grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Tas kungs piedod mums visas grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Ja mēs atzīstamies. Atzīstamies savus grēkus. Kungs piedod mums mūsu grēkus. Psalms 3.4. 19.20. rakstīts. Tas kungs ir tu tiem, kam salaustas sirdis un palīdz tiem, kam satriekts un noskumis prāts. Daudz cieši un taisnajam, bet no visām tas kungs viņu izglāba. Arī tev ir daudz ciešanu, tas kungs tev izglāba. Atceries, ka rezultāts beigās būs labs. Ja arī šobrīd varbūt ir kādā jautājumā ciešanas. Nav jums bijis kādas ciešanas, kādas grūtības. Un beigās viss labi. Un vēl labāk nekā bija. Paliet. Tā ir, tas kungs vienmēr izglāba. Ja mēs no sirds atzīstamos savos pārkāpumos Dievu priekšā atzīstamies, to cilvēks glābi. Ja tu neatzīsties, tad neglābi. Tu atzīstās, ka tu esi sadarījis kaut kādas mēslas. Jā, pasaka, Dievs piedod, ka man tās sanāca. Mēs jau nevien neesam perfektais, mums visiem pasaka kā, bet tāpēc atzīsties. Tāds es esmu. Miesā dzīvojot, nevar būt perfekts, bet nu, jāatzīstās. Kad mums ir daudz grūtību, mums nevajadzētu pazust. Mums grūtības ir jāuzvar ar lūkšanām. Ziniet, ka daudz ir jālūdz Dievs. Grūtības jāuzvar ar lūkšanām, problēmas jāuzvar ar lūkšanām. Reiz viens cilvēks man teica, ja? Man teica, ka liekas, ka viņš mirst. Viņam bija šausmīgā depresija. Ziniet, kas ir depresija, tāda smaga depresija. Viņam bija patstāvīgi tā depresija, patstāvīgi un skumjas, un viņš jau tur uz Elgo brauc, un kur tur visādā ārstētas. Viņš man prasīja, kas man jādara? Es jau biju kristietis, kas man jādara? Es teicu, tā problēma tev jāuzvar ar lūkšanām. Ej un lūdz, slavē Dievu, izdzeļ jaunos garus, aizbrauc uz Inkaldi, nu vienām, kur tu vari, gaizi bija pie Evas Ālers. Izdzeļ jaunos garus, un būs dziedināts. Un būs atbrīvots. Un jaunie kari atkāpsies no tevis. Un tu varēsi uzvarēt. Tu varēsi uzvarēt. Tu viņi visu paklausi un viss. Un pārgāja viss depresija. Jā. Un nav. Viņai bija tā depresija, tā slimība. Viņai bija ļoti slikti. Es to visu viņai pateicu. Un viņa jau pie manīm atbrauc. Es tā negribu sev slavēt, bet viņa atbrauc pie manīm. Un es pavēlēju. Pavēlē Jēzus Kristus vārdā, nāca arī Jēzus Kristus vārdā, jauniem gariem, lai atstājas, viņa aizgāja tie jaunie gari. Bet uzreiz neaizgāja ilgi. Mēs tur mocījāmies ar viņas ilgi. Ilgi zinām ārā, vairāk stundas. Neiet ārā. Ir cilvēkiem, kam uzreiz ir, bet neiet citiem ārā. Ir tā pieķērušies, ka neiet. Vairāk stundas mēs tad darījām. Un kad es to visu padarīju, tad viņi teica, atvainojies, man jāiet projām. Un tā pateica. Un pēc tam nākošā reizē viņas vīrs atnāca un teica, ka viņas sievai ļoti labi, viņai viss, viņa pa vīrs atnāca. Viņai bija pat, nē, tur nāk un stāstīt, bet vīrs atnāca un teica, atnāca un liecināja, ka sieva ir iegūst pilnīgi atbrīvošanu. Jā, ka viņas sieva pilnīgi atbrīvošanu iegūst. Tātad lūkšana ļauj uzvarēt visas ciešanas. Kad mēs lūdzam, ka mēs pavēlam sātanam vārties, ka mēs lūdzam par cilvēkiem, cilvēki iegūst brīvību, cilvēki dzīves izmainās. Lūkšana ļoti svarīga. Kad mums ir grūti, es sapratu, un skumji, nemitīgi lūdziet Dievu. To saka Bībele. Nemitīgi lūdziet Dievu. Un tad atnāk sirdīs miers. Miers. Miers atnāk, kad uzliek. 107. Psalms, 4. līdz 7. 7. pāns, tur rakstīts. Viņi maldījās tūkstnesī pa nestaigājamiem ceļiem un neatrada pilsētas, kur varētu dzīvot.
izsaukuši un izslāpuši. Tā kā viņu dvēseli viņos bija galīgi novārgusi un izmisusi. Klausies, dvēseli bija galīgi novārgusi un izmisusi. Viņi tur maldījās pa tūksnes. Un tad viņa piesauca to kungu savās bēdās, un viņš izglāba viņus no viņa posta. Viņa piesauca Dievu, viņa mocījās. Kā piesauca Dievu, tā Dievs viņus ir krektīts. Un viņš izglāba viņus no viņa posta un vadīja uz pareizu ceļu, ka viņi nonāca apdzīvotā vietā. Viņi tur tūkstnesī nevarēja atrast, kur iziet, nevarēja atrast tos vietu, kur tikt ārā. Maldījās tur, apmaldījušies, bija galīgi jau izmisuši. Viņi piesauca to kungu. Kungs izved viņus ārā. Domās, ka pateic, kur jāiet, izved ārā. Tātad, kad jūs moka ciešanas, rakstīts, ka mums tad ir jālūdz Dievs. Mums moka kādreiz dzīvē ciešanas, vienmēr atceraties, jālūdz Dievs. Man, kas sāk galva, es lūdzu Dievu, man pāriet vienmēr galvā. Es varu palielīties. Un tāda man ir ticība uz galvas sāpēm. Ir, kā es to sāku galvu, es nekad neķeras pie zālēm. Nu, var, es neko nesaku, kas gan palīdz zāles, nu, kas tic zālēm, var. Nav jau nekas pretī man tam. Bet es vienmēr palūdzu Dievi savu lūkšanas. Un īstabiņā palūdzu Dievu, pāriet galvas sāpēm. Vai tik slavē Dievu to kumumi. Ne uzreiz, citreiz ilgāk jāpalūdzu, citreiz ātri. Un vienmēr pārēc. Es tik slavē par to slavēju Dievu. Es jau var daudz kādas zāles vispār meliet. Var redzēt, jā. Paļaujies uz to kungu. Jā. Man tas mācītājs, kur es agrāk biju nu, pie Talsiem stendē, vasaras vai draudzē, mācītājs Valds Kalniņš, tad, viņš teica, pirms Dievu, pirms kļūt ticīgs, viņam bija pilns tas, pie gultas tas skapīts, tā tumbaša pilna ar visādiem zālēm, ar visam viņam sieva medicīnas darbinieca, ārste. Viņš teica, ka nāca pie Dieva, tur nav neviena zāle vairs, nekādas tabletes, nekādas viss. Viņš tik uz to kungu un viss ir vesels, staigā un neslimo un viss kārtība. Jā, jā. Tāpat 91. psalmā, 14. 15. pantā rakstīts, tādēļ, ka viņš man stipri pieķēries, es viņu izglābšu, ja saka. Es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Kad viņš mani piesaugst, tad es viņu paklausīšu. Es viņam esmu klāt bēdās, es viņu izraušu no tām un celšu godā. Kad viņš mani piesaugst, es viņu paklausīšu, es viņam esmu klāt bēdās, es viņu izraušu no tām un celšu godā. Kad viņš mani piesaugst. Dievs pats saka. Tad viņu izglābs, ka viņš man ir stipri piķeris. Es viņu paaugstināšu, jo viņš pazīst manu vārdu. Kad viņš man piesaugst, tad es viņu paklausīšu. Dievs grib izglābt mūs no ciešanām. Es atceros, ka Dievs mums grib izglābt no ciešanām. Ja mēs sauksim uz viņu, viņš nāks un atbrīvos mūs no ciešanām. Zinti, kad tu sauks uz Dievu, viņš nāks un atbrīvos tajā no ciešanām. Ja kādreiz kāds depresija galvā ar nomāktību, sauc uz to kungu. Sauc, lai noteikti tavs prāts. Tas ir tava grība, Dievs kungu. Viņš nāks un atbrīvos tev. 18. psalmā 5. pantā rakstīts, bailēs un nomāktības bēdās es piesaucu to kungu. Viņš paklausīja un mani atsvabināja. Psalms 185. Bailēs un nomāktības bēdās es piesaucu to kungu un viņš paklausīja un mani atsvabināja. Dievs grib, lai mums visur ir labi. Dievs jau nekad negrib slikt. Dievs ir labs. Jāatceras, ka Dievs labi. Dievs nevienam cilvēkam slikti neko negrib. Neko negrib slikt. Viņš ir labi. Dievs grib, lai mēs esam sveiki un veseli. Dievs grib mums dot brīvību arī. Dievs grib, lai mēs vienmēr priecājamies. Jūs zināt, ka Dievs grib, lai mēs priecājamies. Viņš jau grib, lai viņi bērni. Mēs jau esam viņi bērni. Kad tu pieņem Dievu, Jēzu, kad tu piedzimst no augšiem, tu kļūst par Dievu bērnu. Tev vada Dievu garsts, tu esi Dievu bērns. Un viņš grib, lai viņi bērni priecājas. Tu negribētu, lai tavu bērnu priecājas. Tas šeit negrib. Kurš tā negrib savu bērnu? Jā. Ai, negrib, lai mātiņš priecājas. Es viņš arī grib, lai neko puiku priecājas, lai viss priecājas. Jā. Lai nav dusmīgi. Jā, lai priecīgi ir. Dievs jau arī tāpat grib. Tāpat, kāds mēs esam pēc Dieva tēlu līdzības. Viņš jau mūs radīja.
Jēzus ir mūsu atspūgs, Dieva atspūgs, nevis arī mūsu un arī Dieva. Mēs līdzināmies Jēzum kā paraugs mums, un viņš atkal ir Dieva atspūgs. Skaties uz Jēzus, ja tu gribi zināt, ko, kāds ir Dievs, skaties uz Jēzus. Tas ir Dieva attēls. 100% Dievs un 100% cilvēks. Viņš ir gan cilvēks, gan Dievs. Un bieži mums atnāk dažādas problēmas. Kas mums tajā brīdī jādara? Es sapratu, mums tajā brīdī jākrīt uz ceļiem un jāpasakās Dievam. Ciešanas ir tas trauks, kurā var iekļūt žēlastība. Savu ciešanām nāk žēlastība. Ne jau mēs paši tev darām tās ciešanas, bet gadās visiem cilvēkiem ir ciešanas. Tā ir tā dzīve iekārtības. Nevar bez ciešanām. Nu, es tā salīdzināju. Lai cik lietus, liels lītu, jā? Ja trauks ir aizvērts, nu trauks kāds. Lietus nevar tur ielīt, pareizi. Tā arī mūsu sirdis. Jā. Ja ir aizvērtas, Dievs nevar ielīt mūsu sirdis. Jā. Ar savu prieku, ar savu mirdzību. Ja mēs esam aizvērti Dievam. Un tā ciešanām jau arī meklē Dievu. Jā, jā, meklē. Tā, caur, jā. Negrib caur ciešanā jau tikai meklē Dievu. Ot, tu pareizi teici, kamēr tu no ciešanas, kurš to meklē, neviens nemeklē Dievu. Nu, pārsvarā. Nu, jau vēlāk, kad tu kļūsi kristietis, nobriedis, tā jau jā, bet no sākuma tikai caur ciešanām. Pasaulē, caur ciešanām varētu. Un neticīgi cilvēks ar ciešanām meklē Dievu, tu zini? Es biju pilnīgi neticīgs, un kad es mieru nost, es biju saindējies ar alkoholu saindējies. Nu, es dzēru agrāk arī. Un vienreiz biju tā saindējies, un kaut kādu nenoskaidrot dziru, nu, no alkoholu saindējies. Es vienkārši miru nost, man sirds stājās, viss man aizdus slimnīgs, man ārsts neko nevar izdarīt. Man gribēja uz Jelgavu vest uz kaut kādu tur nodeļu. Es teicu, es pa ceļu nomiršu, kamēr es tur aizbraukšu līdz tajā Jelgavu. Es neaizbraukšu līdz tajā, es jau jūtu, man sirds stājās, melns gar acīm visu laiku, un pazūdu atmiņu. Un es tad pirmo reizi dzīvēju, Dievs palīdz man. Es dzīvēju, es pats neatzinātu. Nevēl neticēt Dievam, bet, nu, kam tev tur prasīs par reizi? Es tā kā no sirds tā dziļumiem, Dievs, es saucu uz Dievu. Neticīgs cilvēki. Es pat neticēju Dievam, bet teicu, Dievs palīdz man. Tas tikai automātiski. Nav dzirdējis, ka cilvēks arī neticīgs, ka viņš kaut ko izdara, vai kaut ko, ak, Dievs, vai kaut ko, Dievu viņš visu laiku tā, nav? Jā, runā par Dievu, nav viņš pasaka. Palīdz man, piesauc Dievu. Tā jau ir. Ja mūsu sirds ir aizvērts, tad tās svētības no debesīm nenolīst, pareizi, nenolīst svētības. Un mēs nevarēsim saņemt no Dieva svētības. Tāpēc vajag sirds atvērt Dievam, atvērt sevi, Dievam, atvērt. Un ciešanas ir tas trauks, kas var aizpildīt visas svētības, kuras dod Dievs. Caur ciešanām, pēc ciešanām vienmēr atnāk Dieva svētība. Žēlastība. Jā, žēlastība, vai tu pareizi žēlastība. Dievs apžēlojas vienmēr. Viņš tev neļauj pārpatējiem spēkiem cīnīties pareizi. Viņš tev pieļauj. Lai tu var panest, es rakstīju Bībelē, lai tu var panest to, tās grūtības. Viņš pieļauj, bet viņš neļauj tev pārpatariem spēkiem. Viņš tev nāk palīgā. Viņš parāda savu žēlastību, Dievs. Parāda savu žēlastību. Bieži vien mēs tā dzīvam, kā pašiem gribam, nav tā? Bet tad, kad atnāk ciešanas, mēs sākam meklēt Dievu. Tā daudzreiz ir. Tā mēs dzīvam, ja nebūtu tā, nav? Tāpēc jau ir jāpasaka par ciešanām daudzreiz. Kamēr tev nekas nenotiek, tā visi ir labi, aizmirst gandrīz vai pat Dievu. Un tad, kad ir ciešanas, uzreiz nekļauj Dievu. O, vajag uzreiz Dievu. Tā ir. Es sapratu, jo vairāk mēs lūdzamies, jo vairāk žēlastība būs mūsu dzīvē. Jo Dievs vairāk mūsu žēlastība. Mēs tuvojamies. Jā, tuvojamies Dievam, un Dievs tuvojas mums. Un viņš mūs sirds atvērts, viņš, viņam ir trauks, un viņš var tev vairāk uz tevi sadarboties, viņš var tev vairāk iepriecināt, nu visā, nu. Mācītājs Charles Spurgeons teica, īsta lūkšana ir līdzīga lielgabala šāviņam, kas atvēr debes vārtus. Kas atvēr debes vārtus. Un tad mēs baudam pārsteidzošu Dieva žēlastību. Tad, kad mēs lūdzamies, tad mēs pārsteidzošu Dieva žēlastību baudam. Un arī ciešanas cilvēkam dod vairāk spēku, ziniet? Izturība. Jā, izturība. Tas ir pavisam pateicis par sportistiem. Ja viņi netrenēsies un neies tam ciešanam, viņam nebūs izturība.
tas slēpotājs kaut tur. Viņš jau nevarēs 50 km noslēpot, ja viņš nebūs trenējies un cietis un mocies un trenējies un tā cies. Viņš nevarēs 50 km. Maratonis nevarēs noskrīt to garo distanci, ja viņš nebūs ciešanās tur trenējies. Pareiz tur tā piemērēsies. Tas arī dzīve. Viņš jau nevarēs izturēt. Viņš paskries un pēc 100 metriem apstāsies mēli izkāris un visu. A, tur viņš ir, viņš nurūdījies ar ciešanām. Tie treniņi ir smagi, ka viņi trenējas. Tā jau mums ir izskatās kā rezultāti, ko redzam. Bet treniņos viņi tur sviedri, slēteni, sporta zālēs. Ciešanas mums dod vairāk spēka. Viņas izdara tā, lai mēs saņemam vairāk svētā gara svaidību. Kad mums nāk problēmas, sapratu, nav svarīgi, par kur mēs lūdzamies. Ja? Bet mums ir jālūdzas. Nav jau vienmēr svarīgi, ka tev jālūdzas kaut kur mājās. Es tev uz ielas var tramvajā braucat, var lūgties. Es tā daru citreiz. Mēs jau ne jau skaļa tā kā visu. Es vien tā. Padomāju par Dievu, palūdzas tā klusā. Nu kaut kas tāds ir. Var visur, pareiz. Mizoja kartapelīšu var palūgties. Visur var. Nav jau obligāti tur jānodalās. Nu arī labi, ja tur nodalies priek Dievu, bet visur var. Cits jau pēc sēžos mašīnā pie stūrsniem, man zinu, ka nepalūdz Dievnums nesēžos pēc stūrs, pēc cits cilvēku. Viņiem nekas nenotiek. Viņi brauc ar līdmašu līdo, arī palūdz Dievu, lai viss ir labi. Visur, visur, tas ir kā Dievam par visu. Nu, tā cilvēki ir audzināti, tas ir ļoti labi. Un tad, kad mēs lūdzamies, es sapratu, svētā gara svaidījums tad nāk uz mums. Un tad, kad mēs lūdzamies, tad viņš dod savu svaidījumu, savu spēku. Ir rakstīts, ka svētais gars pat aizlūdz par mums. Aizlūdz par mums. Tur rakstīts tā arī, kur romiešiem 8:26. Bez tam arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam. Jo mēs nezinām, ko mums būs lūgt un kā. Bet pats gars aizlūdz par mums. Pats gars aizlūdz par mums. Viņš pat aizlūdz. Viņš tev palīdz lūgt. Ja tu nezini, ko lūdzu. Un tajā brīdī problēmas atrisinās. Mēs taču nemīlam ciešanas, pareizi. Kurš tam mīl ciešanas? Neviens nemīl. Negribam mēs ciest, pareizi. Bet svētais gairs taisni atnāk savu ciešanā. Ne jau speciāli mums pašiem jādara kaut kādas trakas lietas, lai mums būtu jācieš. Bet, nu, sportā vai? Nu, tāpat darbā noteikti kaut kur jācieš cilvēkam. Ne jau tā jācieš, bet smagi jāstrādā. Domāju, ka to kasa, tā meitenē, kas tur sēž viņai vienu visdien, tur. Es domāju, esmu grūti, ne? Pie kasas lielveikalā. Visdien līdz vakaram es nevarētu. Es tik brīnos, ka viņas tā var. Tur tik ilgi nosēdē tās stundas. Tur. Veseli bija jau sabojies. Vai, jā. Viņas tā izvēlas. Nu, jā. Tu esi tā. Vienmēr domāju, diezgan grūti. Viņas tā var. Es domāju, ka iet mājas viņas priecīgs pēc to darbu. Kad tu esi izdarījis kaut ko smagu, tad īstenībā liels prieks. Es kādreiz, kad strādāju par krāvē, krāvu vagonu, zini. 70 tonnas krāvu, ne jau viens pats, bet nu, pa diviem, trijiem. Bet 70 tonnas, cukurus tur, vagons tur. Ai, uz mašīnām jānes ar. Tā nebija tie, nu tā, viss tā tehnika tāda laba. Tā ir rokām viss tur. Mašīna ir jāpaņem tas maisis, 5 kg, viss jānes uz esalietu mašīnā, jāsakrāme. Aņem no to vagonu, jānes uz to mašīnu, mašīna piebrauc pa to vagonu klāt. Nu tā iepārnēsā viss ar rokām. No, nogurītī, bet galvā mājas priecīgs. Ciešanas uzvarēja ar sakostiem zobiem reizēm. Nu, sviedri tek līst visi. Bet tā bija jauns, bet spēcīgs. Arī no jaunāka spēcīga. Spēcīgāks, bet nu, bet tagad ir labs rezultāts. Tagad es visu, ko varu stipri padarīt, varu. Tagad es arī varu. Tas spēks jau ir varbūt drusī mazāks, bet ir viņš. Citi puikas, ko nevar padarīt, te jau nesvaru. Man ir spēks. Tāpēc, ka nu, kādreiz krāva aguns, tas jau palicis, tas spēks, rūdījums, jā, rūdījums. Tātad gars aizlūdz par mūsu, ka mēs nezinām, ko lūgt, gars aizlūdz par mums reizēm. Tā Bībele saka. Un tad mēs saņemam atbildi. Tāpēc mums arī ar pateicību jāpasakas arī par ciešanām reizēm. Nav jau forši tā liekas, bet jāpasakas. Bībele to saka māc. Protams, mums jātic labam Dievam, un, bet ar pateicību jāpateicas par ciešanām. Reizēm Dievs ir pieļāvs kādā ziņā, mēs reizēm paši kaut ko tur sastrādājuši, ka ciešanas rodas arī tādas. Bet, nu, jāpasakās, jo neko jau nemainīsi, ka tu nepateiksi. Tu ielaidis rūkt un tu būs dusmīgs pareizi,
par kaut ko, un tev jau paliks sliktāk. Ja tu pateiksies un pieņems, ka tas tā ir, ka tu neko nevar mani pateiksies, tu būs veselīgāks un tev viss pāries un viss labi. A ja tu tur skandalēsies par tām ciešanām un rāsies un lamāsies, un tas jau pašam tev pārnodarīs un sliktāk būs. Nav tā? Tāpēc jau mīvā māc. Lai tikai, ka tev kas gadās, ne jau speciāli tev tas jādara, bet tev ir tev tas sīžums gadās, tad pateicīs. Dzīvo pateicībā. Mums jāpateicās par to tam kungam. Jāsaka, paldies, Dievs, paldies, ka man bija ciešanas. Es tad esmu stiprāks, es viņus uzvarēšu un esmu stiprāks. Mums jānāk pie Dieva ar pateicības sirdi. Ar pateicības sirdi, ar tādas sirdi pateicības. Un tad Dievs mūsu dzīvē radīs pārsteidzošs brīnums. Tas kungs palīdz tiem, kas ar pateicību pieņem ciešanas. Bībele to saka. Es jau to visu lasu no Bībeles. Filipiešiem vēstulē 4. Nodaļā 6. Pantā ir teikts, nezūdieties nemaz, bet jūsu lūgumi, lai nāk zināmi Dieva priekšā ar pateicību. Ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Ikvienā pielūkšanā un lūkšanā pateicību. Atceries, ka mēs klausījāmies to slavēšanas dziesmu, pateicies tam kungs, smokai, pateicies, visu laiku pateicies, pateicies. Jā, pateicies. Romiešiem 8:28 ir teicis, un mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tie, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Mums jālūdzas, un tad visas lietas mums nāk par labu. Tad mēs lūksimies. Alisīt, kad mēs lūksimies, tad visas lietas, ko mēs darīs, nāks mums par labu. Ir situācijas dzīvē, ko mēs nevaram neko izmainīt. Pareizi ir reizēm. Un tāds ir reizēm. Ir reizēm, kad cilvēks saslimst, tas neārstējām slimību, neko nevar izdīt. Pat ārsta nevar izdīt. Bet Dievam viss ir iespējams. Dievam ir. Bet es saku, bet mēs nevaram. Mēs nevaram. Nevaram. Ar saviem spēkiem. Nu, nevaram. Bet tikai svētais gars var radīt brīnums. Ir daudz piemēru. Ja cilvēki negriežas pie Dieva, viņi aiziet bojā. Bet tie, kas griežas pie Dieva, tie saņem brīnumus. Ja mēs pieņemsim ciešanas ar pateicību, tad Dievs mums dos daudz, daudz labāku lietu nekā mums ir. Iedomājies, pirms tām ciešanām, nu, ka mums kaut ko mums kādiem pārbaudījumiem, kas mums ir bijis, tas būs mazāks nekā tas pēc tām ciešanām. Dievs ir dos kaut ko vairāk. Tu uzvarēsi tās viņš, viņš tev iedos labāk kaut ko. Tev jau bija kaut kas, paldies Dievam par to, kas bija, bet viņš iedos vēl labāk, vēl vairāk. Kā cilvēks ilgs gads bija cietumā, viņš nozīt tādu vietu, nu tādu piemēru, nu, internetā izlasīja. Kā viens cilvēks bija ilgs gads cietumā, un viņš iznāca no cietuma un izskatījās labāk, nekā viņš bija pirms cietuma. Nekā kad nokļūt cietumā. Šī ilgi bija cietumā. Un daudz brīnījās, kā tas ir iespējams, kā tas ir iespējams. Un viņam jautāja, kā tev tas tā viss ir, kā tu iegāji, bija tāds un iznāca tagad tāds priecīgs un tāds cilvēks. Viņš teica, es cietumā vienmēr pateicos Dievam. Viņš tikai par ticību un vienmēr pateicās Dievam. Man draugs arī tā ir cietumā viens. Viņš mainās. Paliekam ir labāk un labāk. Drīz jau nenāk brīvība. Es skatās, vai viņš atnāks tev zelzi, jūs redzēsim. Seja pilni mirds, spīd. Viņš slavē to kungu visu laiku. Viņš slavē Dievu, pateicas visu laiku Dievam par visu. Es jau kaut ko prasu, viņš tik pateicas Dievam. Paldies Dievam, paldies par to, par to, par to. Viņš nemaz nezūdās, kā tur grūti vai kas. Tur cietumā, viņš nevien reiz. Es jau viņu runāju par telefonu, nu, ka viņš man piezvan, tur atļautu viņš pazvanīt. Viņš tā godīgs par to telefonu, kas ir cietuma telefonu. Viņš nezina par tiem kreisiem telefonu. Un viņš vienmēr man pateicās Dievam. Uzpras, kā man iet, un vienmēr pateicās Dievam par visu. Katra reize, kad es dzirdu, ka viņš un beidz sarunu ar pateicās Dievam. Un viņam ir labi. Un viņš nāks brīvībā un izskatās labāk nekā bija, kad aizgājas cietumā. Un cik kā ir. Tas arī tas cilvēks vienmēr cietumā pateicās Dievam. Un kad viņš redzēja, viņš tā stāstīja, un kad viņš redzēja debesis, zin, ka gāja pastaigā. Viņš vienmēr pateicās Dievam par debesīm. Viņš paskatījās uz zemi, viņš ka gāja pastaigās, viņš vienmēr pateicās Dievam par zemi. Viņš vienmēr par visu pateicās, viņš stāstīja, par visu.
Viņam lika strādāt, arī tad, kad viņš nebija. Viņš pateica Dievam, ka viņam ir darbs, ka viņš var strādāt. Viņš pateica. Paldies Dievam, ka es varu strādāt. Viņa iesēdina izolātorā. Cietam izolātoru, tad viņa iesēdina. Mātiņ, viņa iesēdina izolātoru, tas cilvēks. Viņš teica, paldies Dievam, ka tu man iesēdināji izolātoru. Es tev varu padomāt par dzīvi. Viens pats tika izolātoru. Viņš teica, paldies Dievam, ka tu man ielika izolātoru. Es tev varu padomāt. Man ir vieta, kur padomāt. Un viņš par visu pateicās un paļāvās uz Dievu, uzticējās Dievam. Un Dievs viņam deva veselību un laimi. Kāds cilvēks teica, viņš teica, ka Dievs atrodas divās vietās. Paradīzē. Un pateicīga cilvēka sirdī. Viņš tā teica, ka Dievs atrodas divās vietās paradīzē un pateicīga cilvēka sirdī. Tad cilvēkam, kas ir pateicīgs tā sirdī, mājo Dievu. Tas kungs nekad neatsēja cilvēkus, kas par visu pateicas viņam. To saka Bībā. 1. Timoteja 4.4 teica, jo katra Dieva radība ir laba un nekas nav atmetams, ko saņem ar pateicību. Ko saņem ar pateicību. 1. Timoteja 4.4. Psalms 37.4.6 rakstīts, meklē savu prieku savā kungā, tad viņš tev dos, pēc kā tavas sirds ilgojas. Kad tu meklēsi prieku tavā kungā, tad viņš meklēs, ko tavas sirds ilgojas. Meklē prieku tajā kungā. Nemeklē prieku pasaulē, kaut kur tas tur izpriecas. Meklē prieku tajā kungā. Tad viņš tev dos, ko tavas sirds ilgojas. Pavēli tam kungam savu ceļu un ceļu uz viņu. Gan jau viņš tad darīs. Viņš tavai taisnībai liks starot kā gaismai un tavām tiesībām kā saulainai dienai. Saulaina dzīve, saulaina dieva. Ja tu pateiksies Dievam, tad viņš izpildīs visas mūsu sirds ilgas. Tāpēc mums vienmēr ir jāpateicas Dievam. Tāpēc arī, ja mēs Dievam pateiksimies par ciešanām, tās ciešanas tev kļūs par labumu. Viņš tev bija ciešanas, bet viņš izdarīs tā, ka tas pārtaisīs, tas viss par tavu labumu. Tev nāk par labu. Par ciešanas nāk par labu. Un Dievs pieļauj, es sapratu, ka Dievs pieļauj mūsu dzīvē ciešanas mums par labu. Mums par labu. Kad mēs uzvarām tās ciešanas, tad mēs izejam cauri, mēs kurstam stiprāki, mēs pieaugam, un tas mums par labu. Viņš tā izdara, lai mums tas ir par labu. Iedomāt, visu, ko dara Dievs, tas ir viss tev labi, uz labu. Viņš nekad nedara neko sliktu Dievs cilvēku. Viņš vienmēr dara uz labu visu. Ja tiem, kas Dievam mīl, visas lietas nāk par labu. Jā, visas lietas nāk. Psalms 119.71 rakstīts. Psalms 119.71 pāns ir teicis. Tas man bija par labu, ka mani pārbaudīja un pazemoja. Lai es mācos tavus likumus. Tas man par labu, ka mani pārbaudīja un pazemoja. Lai es mācos tavus likumus. Psalms 119.71. Ciešanas mums dotas, lai mēs saņemtu ko labāku. George Millers teica, ja tas kungs kaut ko atņem mums, tas ir tāpēc, lai dotu kaut ko labāku. Viņš kaut ko noņem no mums, viņš iedos kaut ko labāku. Angļu teologs Tomas Ādams teica, ja jums radīsies grūtības, tad ziniet, ka beigu beigās tās pagriezīsies jums par labu. Beigās viss būs par labu. Ja arī būs grūtības šodien kādā lietā, beigās tas viss jums būs par labu. Un ja mēs ejam caur šīm grūtībām, tad tas kungs pieļauj priekš tam, lai ceļa galā dzīves beigās, arī tā problēma galā, kaut ko labāku mēs saņemtam nekā tas bija sākumā. Viņš visu dara mums pa labu. Visu dara pa labu. Viss. Tagad teicu, viss, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk pa labu. Ja jūs iesiet, piemēram, pa ceļu, ja, un nejauši pakrupsiet uz akmens, nokritīsiet un teicēs asins pa deguni, ja, nevajag būt neapmierinātam un rāties uz Dievu nevajag. Nevajag rāties uz Dievu. Jūs zināt, ka Dievs ir labs. Un zināt, arī šajā situācijā viņš kaut ko labi jums ir sagatavojis. Zināt, kā man bija, es nenaloju. Es strādāju skolā, tur pie Āgenskalna. Brīvzemnieku tā, 9-gadīgā skolā.
Jā, tā skola. Es tur strādāju, bišķi vienlaicīgi tur strādāju. Un es nokavējis darbu bija drusim. Es no rīta lūdzu Dievu. Un aizgulējos drusim, nevis aizgulējos, bet aizkavējos autobusiem. Un es skatos, jau pūkstens 8, man jātiek darbā, man jābūt tur 8 skolā. Un es tagad izkāpu no tās pieturas, tur ārā, ka tas pirms tās skolas, ka tā pietur. Un skatos gaismas, tur deg tā sarkanā. Uzreiz iegatākās dzeltenā, es jau skrienu pāri, zini, un neapskatos kā mašīna, zini, tā busiņš. Tā arī uz dzelteno gaismu grib paspēt. Viņi grib paspēt, nu, a es arī gribu ātrāk uz to skolu tikt, nu, man vajadzēja pagaidīt, ka zaļā iedegā, kad es tā kavējos, ka, es, ka tās dzeltenās jau sāk skriet pāri, un tā mašīna arī, viņi uzņem ātru, viņi arī grib pārbaut, un man tieši pa sānu, un es čīvu gaizlido pa gaismu. Un nokrīt, un viss kāja tur izmežģina, viss tur izgriežas, tas tā kāja kaut kas šķīt, tur viss sadauzīt, telefons sadauzīt, aizved uz to Stradiņu slimnīcu, Stradiņu slimnīcu aizved. Pēc tam uz traumatologisko institūtu nākošu dienā man tur lūdzu pa manim, un nebija nekas, operācija nebija jātais, viss kārtībā pēc nedēļas es staigāju, bet zinu, kas bija pa labumu no tos citiem. Man pirms to nu, avāriju. Mana kājā visu laiku metās tās liels bumbuls. Man agrā bija laustā kāja, metās bumbuls, un es nevarēju aigrīt, ka tas ratiņiem iecelt un mocījos. Sāpēja tā kāja bijuši. Metās viņa pa laikam tas bumbuls. Tā pārgāja metās. Un pēc tās reizes, ne reizes tas bumbuls nemetās. Un gāja kāja, bet staigāja. Un visu, pēc tās nekad vairs tas bumbuls man nemetās. Un tās kāja locās un iet viss labi. Man izdarīt avāriju vēl labāk. Pēc, ka Dievs visas lietas dar pa labu. Tev pat notriec mašīna. It kā tev vajadzēja būt sliktāk, ka tev labāk, kā ir vesela. Tā es visu laiku mocis aigos, nevarēju visu panest, tur ir klipotru sauc citas palīgā, nevarēju iecelt. Tagad pēc tā salāris viss, kā es remontēju. Tā mašīna notriec man zemē, dzīves palika un kā ir vesela. Nu, no sākuma sāpēja, bet pēc tam viss atzīk. Viņi kaut kā sitien iesit atpakaļ man viss tas vien. Forši. Tā kā Dievs viss dar pa labu, arī tās lietas, pat avārijā nokļūst. Nedrīkst iet no dzeltenām gaismām. Jā, nedrīkst iet, jāpagaidīt. Visi tad skriet, grib skriet, un nedrīkst teikties. Ka mašīnas arī uzņem ātrumu, viņas arī viņas uzsāp, viņām ir tiesības, ne? Man ir Mārtiņa, ka šoferiem ir tiesības pēc dzeltenās gaismas turpināt ceļu. Ja viņš uzņēmis ātrumu, nu tā ir. Viņš ir uzņēmis ātrumu, no viņam uzreiz tagad iedegās dzeltenā, viņš jau neapstāsies, viņš dos tālāk pār pa to krustā. Nu tā ir, viņam ir tiesības pārbraukt pār, jo viņš jau nevar uzreiz tā nobremzēt. A tu arī grib skriet, zini, tev jāpagāja zaļā. Nu jā, a nedrīkst teikt, tas man, tagad es vairs tā nedaru, es vairs neskriet. Tā man bija mācība arī, tā savā ziņā arī mācība. Jā, bet par visi pateicis tam kungam. Es pateicu uz tam kungam, tad arī toreiz lūdzu, pateicu uz tam kungam, Dievam, un viss bija vesela kāja. Arī Mūsu izgāja cauri pārbaudījumiem, ziniet, Mūsu izgāja cauri pārbaudījumiem. Un kļuva par izcilu Izraela tautas līderi. Izraela tautas līderi. Dāvids izgāja cauri pārbaudījumiem, ziniet, un kļuva par izcilu labu ķēniņu. Bet ja mēs izrādām neapmierinātību pārbaudījumus, un tad mums viss tāds negatīvs iekšā rodās pareizi. Un sākas šaubas, zūda ticība, sākas šaubas. Bet ja mēs pateicamies Dievam, tad mums rodas ticība arī, ziniet? Dievs arī tad dod ticību. Un Dievs sāk strādāt mūsu dzīvē. Es pēc šī dievkalpojuma vēl vairāk pateikšu Dievu par visu. Tagad vispār par visu pateikšu. Tā es sapenu. Jēzu jau arī pārbaudi, tu, jā. Pēc tam viņam eņģeļi tev paklausīs. Tā tad es sapratu, kad mēs pieņemam visas ciešanas ar ticību, ar pateicību. Tā. Ja mēs pieņemam visas ciešanas ar pateicību, tad mums rodas ticība. Bez ticības jau Dievam nevar patikt. Tā Bībele saka. Ebrejiem 1:6. Bez ticības Dievam nevar patikt. Tas kungs jau grib mūs beigās visus svētīt īstenībā, svētīt.
Jo viņš neko nedara, lai kaitētu mums. Ziniet, ka Dievs neko nedara, lai cilvēkam kaitētu. Viņš visu grib darīt tavā dzīvē labi. Tas vienmēr jāatceras. Viņš visu grib darīt labi. Mūsu dzīvē ir kāpumi un kritumi. Pareizi ir kāpumi un kritumi. Bet arī par tiem kāpumiem un kritumiem. Mēs zinām, ka beigās Dievs visu darīs savu tiem kāpumiem un kritumiem. Dievs visu pagriezīs par labu. Un visādi iet ar šķību un greizi, un viņi liekas, bet Dievs viss dar beigās, viss pagriež par labu. Tāpēc mums vienmēr par visu jāpateicas Dievam. Tad labais Dievs ciešanu vietā mums dos svētības. Ja mēs par visu pateiksimies Dievam, tad visas ciešanas mums pārtaps par svētībām. Par svētībām. Viss būs uz labu. Un vienmēr mūsu sirdī būs pozitīvas domas. Citiem, vienmēr mūsu sirdī būs pozitīvas domas. Lai kur tu atrastos, tāpēc, ka lai kur tu atrastos, lai kas ar tev nenotiktu, vienmēr ir jāpateicas Dievams. Vienmēr jāpateicas. Tas ir ļoti svarīgi. Jo cilvēkam, kam ir pozitīvas sirds, kas par visu pateicas, ļoti Dievs arī svētīja. Dievs, tas patīk. Tas ir tā, tu atveri sirdi Dievam. Viņš var ielīt tevī, tas trauks ir atvērts. Kad viņš ir aizvērts, un Dievs nevar iet. Tāpēc Dievs strādā pie tiem cilvēkiem, kam ir pozitīvas sirds. Un kas par visu pateicas. Es jau zinu, ka viņš jau pateicas vienmēr par visu. Pateicas. Es cenšos jau var pateikt. Jā, ir tā. Lai arī, ko jūs darītu, es saprotu, vienmēr noliekat par mērķi un neiet uz to mērķi. Es saprotu, lai arī kas mums dzīvē būtu, kaut kāds mērķis mums vajag, nolikt un iet uz to mērķi. Alas ir jāiet uz to mērķi vienmēr. Un ja mēs iesim uz to mērķi, es saprotu, ar lūkšanu uz mērķi. Tad tas kungs dos mums mieru un ticību. Un tad notiks mūsu dzīvē brīnumi. Tas kungs mums dos mieru un ticību un notiks mūsu dzīvē brīnumi. Mums būs jauna māja, kā vajadzēs. Jauna māja, jauns darbs. Ja viņš to gribēs. Tāpēc visu, ko mēs ar savu muti runājam un apliecinām, par ko mēs domājam, tad tie vārdi domas materializējam. Ja tas būs Dieva prāts, viņš tev dos to, ko tu vēlēsi. Un tāpēc mums ir jābūt sapnim, arī sapnim mums ir jābūt, es domāju. Un jāskatās uz šo sapni. Un kad mēs skatīsimies uz to sapni un domāsim par to visu, ko mēs gribam dzīvēt, tad mums arī radīsies ticība. Un tad, ja mēs atzīsim šo ticību, notiks arī brīnumi. Un tāpēc es šodien turpmāk iesaku, kad ejam mājās, vienmēr pēc sapulis, vienmēr domāt par Kristu. Un arī atnākot mājās, domāt par Kristu. Un ejot uz veikalu, domāt par Kristu. Un pērkot kaut ko veikalā, domāt par Kristu. Es tā daru. Es kaut ko gribu pirkt, ja? Un es paskatos atlājumu. Tā ir lietiņa, ko es gribu nopirkt atlājumu. Paldies Dievam par atlaidi. Paldies, Kristi. Tu man dod atlaidi šodien. Ka man lētāk, es varu pateicies par atlaidi. Par visu, ko Dievs tev dod pateicies tam kungam. Un viss būs brīnišķīgi. Un dzīve mums mainīsies. Pareizi. Tas bija tas, ko es šodien gribēju jums pateikt. Pateikt, es gribēju to, ka mums reizēm jāiet cauri šīm ciešanām, jāsaprot, ka tās ciešanas ir. Vai tu esi ticīgs vai neesi ticīgs, ciešanas cilvēkiem ir, jebkurā gadījumā. Bet viss nāk uz labu. Tiem, kas mīl Dievu, viss lietas nāk par labu. Tā bija šī tēma, bija šodien ciešanas, pateicības sēgas un prieks. Un jābūt priecīgiem. Priecīgi. Par visu priecājieties, Dievs teica. Pateicīgi esiet un priecājieties. Un būs labi, un būs veselīgāki.
mūsu veselība uzlabosies. Nebūs stresa. Nebūs stresa, būs miers. Problēmas arī mazināsies. Un skaistāka dzīve būs pareizi. Pateicies par debesīm, par zemi, par jūru, par skaistu dabu, par sauli. Par mēnesi, ka tu te var dzīvot, ka tev ir ko ēst. Par visu pateicamies tam kungam. Tagad slavēsim to kungu. Atkal pateiksimies tam kungam. Pateiksimies tam kungam.